На данный момент в многих точках сбыта продуктов повседневного спроса на полках отсутствует мед. На вход в продажу отказано 5 производителям меда. Так решил ПВД, который из лаборатории в Швейцарии получил расшифровку анализов. Sveša cukura klātbūtne, medū nedrīkst būt nekas svešs klāt, un tāpēc dienesti pieņēma lēmumu apturēt šīs aizdomīgās partijas. Medū iespējams ir bijusi kaut kāda rūpnieciska iejaukšanās, un ir pievienot kādu lētāku cukuru. Эксперт выявил в каждой банке смесь меда и сахара. Это подделанный мед, так называемая фальсификация товара. Наказуемо. Eiropā cieši vietējie, tostarp Latvijas biškopi. Latvijas biškopības biedrības vadītājs pauž, ka medu pārdot eksporta tirgum ir sarežģīti, un tā cena mēdz būt pat 2 reizes mazāka. Tirzniecības ķēžu tīkli patiesībā neapzinājās проблемas nopietnību. Другой эксперт утверждает, что на внешние рынки латвийский мед следует продавать в 2 раза дешевле, чем за него платят граждане, и не только граждане, но и другие жители государства Латвии. Es minēju problēmu ar visu Eiropas Savienības mērogā. Eiropas Savienība lielos apjomos importē medu no dažādām pasaules valstīm. Это новая рубрика на моем канале, поэтому подпишитесь. Pārtikas un veterinārais dienests veiks papildu izmeklēšanu par izņemto medu, piemēram, kas un no kurienes to iepircis. Поставьте лайк ребятам с экрана, они старались. Šīs pārbaudes turpināsies.